Dāmas un kungi, esat sveicināti brīnumainajā cirkā. Es esmu cirka vadītājs, Adrians Paeglis. Iepazīstināšu jūs ar cirka strādniekiem. Pirmais nāks Mihēls, dzīvnieku dresētājs. Otrā nāks Monta, dzīvnieku dresētāja. Trešā nāks Trakā Omīte. Ceturtais nāks Misters Misterio. Lai sākas šovs. Sveiki! Esmu Trakā Omīte. Ups, nokrit no skatuves. Man viss kārtībā. Sveiki, kā jau jūs zināt? Esmu Monta. Labi, iepazīstināšu jūs ar brīnumainā cirka brīnumainajiem dzīvniekiem. Šī ir Lola, pus zaķis, pus pūdelis. Šī ir Lauva, ta Lauva. Tas ir neredzamais pūķis Drago. Viņam var redzēt tikai kājas. Tagad viņi rādīs trikus. Sauc Misters Misterio. Es parādīšu burvju triku. Kā redzat, manā cepurē nekā nav, pilnīgi tukša. Un tagad es likšu, lai tur parādās trusis, abrakadabra, lai parādās trusis. Ups, iznāca pēle. Nu labi, vēlreiz pamiņosim. Abrakadabra, lai parādās trusis. Neizdevās, atkal pēle. Trešā reize jāizdodas. Abrakadabra, lai parādās trusis. Nē, parādījās liela pēle. Nu labi, atā, man jāiet.